tagad lūk šis, mēs visu laiku lietojam šo jēdzienu koncepcija. Līdz ar to mākslā ir vesels tāds novirziens konceptuālisms. Un tagad mēs paskatīsimies šo konceptuālismu fotografijā. Tas nozīmē, ka autors, nu viņš nereproducē realitāti, par ko mēs daudzkārt jau runājam, bet viņš sāk ar to, ka viņš ir izdomājis kaut kādu koncepciju, kā kaut ko parādīt, un tad viņš veido situāciju, teiksim, šeit. Viņš visu to saliek, un tad viņš uztais konceptuālo bildīti. Nu, redzēt, kāda redzes ilūzija atkal, vai divas sejas vai vāzīt, ļoti populāra redzes ilūzija. Un tā lūk šis veids, kā autors iepriekš izdomātu koncepciju materializē. Nu, un tā rodas lūk šādas bildītes, kuras pa laikam arī ir interesanti paskatīties, jo, nu, kā tu kaut ko tādu esi izdomājis, vai ne? Nu, tāda interesanta ideja it kā ir. Tā kā, nu, jūs katrs šeit klātesoši esat pilnīgi dažādi cilvēki, varbūt dažiem no jums tieši izraisa iekāri taisīt tā, varbūt citiem tas izraisa pretreakciju tā, nu, gan es nekad netaisītu. Un lūk šī atšķirība fotografiskajā skatījumā, viņa pa laikam rada konflikta situācijas arī, jo mēs vienu no nākamajām lietām, ko mēs skatīsimies, ir saistīta ar šo problēmu, ko pašā sākumā es jums ievaddaļā parādīju. Proti tas, ka fotografija nespēja ietvert kadrā tik lielu kontrasta pakāpi, kā mēs ar acīm redzam. Un tagad ir mūsdienu tehniskajās iespējās šo tā saucamo dinamisko diapazonu, to atstatums ar tumšāku un gaišāko vietu, milzīgi paplašināt, daudz vairāk pustoņus parādīt. High dynamic range, anglis saucās, tad plašais diapazons. Un sākās tagad starptautisks skandāls gandrīz, runājot par fotožurnālistiku, proti. Fotožurnālistikā, nu, tur ir, tas ir dokumentālās fotografijas veids, kur fotografs faktiski īstenībā nedrīkst iejaukties. It kā, ja tu esi to situāciju nofotografējis, nu, tā, tas ir tas, ko tā kamera redz, un tā tur arī bija. Bet lūk tagad par šo te diapazonu. Sāk reportieri pielietot šo paņēmienu, kad paplašina šo te tonalitāti, lai būtu detaļas gaismās un ēnās. Un attiec. Sākās skandāls. Tu esi iejaucies realitātē. Tev tā nebija tiesības darīt. Tev bija kā bildi nāk no kameras, tādai viņai jābūt ir. Bet, draugi mīļie, cilvēks taču ar savām acīm redz šo diapazonu. Iejaukšanās jau ir tas, ka to kameru to nogriez nost. Un lūk šādā veidā, teiksim, šī te visa fotografiskā skatīšanās, viņa pa laikam izraisa domstarpības, jo cilvēki ir konzervatīvi. Viņi ir pieraduši, ka jāskatās ir tā. Un tiklīdz tu skaties citādi, tad ir, zinām, pretestība, kas mākslā ļoti bieži noved līdz pilnīgi neticamām lietām. Jūs droši vien zinat tādu ļoti skaistu operu Carmena, ja? Komponists Bizet, kā tā nezinās, viena no skaistākajām operām mūsdienās iet pa visu pasauli. Bet ja jūs palasiet biogrāfiju, kas tur notikās, pirmizrādē šo operu izsvilpa, pateica, ka galīgi nekam nederīga mūzika, un naba komponists pat patiesībā arī galu dabūja no pārdzīvojumiem. Nu, pilnīgs paradoks, un tagad visiem liekas ļoti labi. Tāpēc ir tāds teiciens, katras patiesības liktenis ir vispirms tikt apsmietai un pēc tam atzītai. Fotografija jau ir tieši tas pats. Un tādēļ visi šie izteiksmes līdzekļi, kuras mēs mūsdienās pielietojam, es ļoti bieži sastopos ar tādu alerģiju pret mūsdienu digitālo pēcapstrādi. Tāpēc, ka mūsu klasika, viņa bija saistīta ar attēlu, ko ļoti bieži saka, nu tā kā nāk no kameras. Bet tas, kas nāk no kameras, mēs jau mūsu sarunas iepriekšējā laikā konstatējam, ka tie jau arī ir meli. Tikai mēs tik ļoti esam pie viņiem pieraduši, ka mēs to uzskatām, ka tā jau ir, tā ir labi, tā var. Bet tik līdz tu sāc vēl kaut ko darīt, tad tā vairs nav labi. Bet retuši taču fotografijā pastāv kopš fotografijas dzimšanas. Tā kā viss šie pēcapstrādi, tie vienkārši lielākas tehniskās iespējas veidi, kur tu var iejaukties. Viss ir atkarīgs no
funkcijas, kādai funkcijai šis attēls kalpo. Tad jau ir, protams, lietas, kur tu nedrīkst iejaukties, un lietas, kur tieši otrādi, tev vajag iejaukties. Tā, tagad lūk par šo te high dynamic range, augsto dinamisko diapazonu, par ko mēs tikko runājām. Tā ir mūsdienu tehnoloģija, kura ir ieguvusi savu paliekošu vietu mūsu arsenālā, un kas arī ir saistīta ar zinām fotografisko skatījumu. Un tagad, kad mēs paskatīsimies veselu virkni ar attēliem, nu, jūs, kas acīm redzot, diezgan pazīstam ar fotografijas iespējām, ļoti viegli konstatēsiet, ka parastiem paņēmieniem tādu bildu vienkārši nevar uztaisīt. Tur nebūs iekšā. Tur šite paskatieties, kur jūs gaismas un ēnas sadabūsiet vienā kadrā, vai ne? Tad tas viss ir burvīgi. Nu, un tad ir jautājums, cik jūs gribat šo efektu demonstrēt? Vai jūs gribat demonstrēt, ka lūk, redz, kā var, un tad jūs hiperbolizējat viņu? Vai jūs uztaisat tā, ka skatītājiem pat prātā neienāk, ka, tā, ka tur ir kaut kas darīts, jo mēs taču ar acīm visu to redzam, vai ne? Un lūk, šīs te HDR, trīs burtiņi, High Dynamic Range, tā ir lieta, es nezinu, cik kurš pa viņu ir pazīstams, cik ne, tā ir lieta, ko tad es kārtēju, es teikšu, nākat mācīties, mēs to mācam, ja? Un tad mēs ejam ar studentiem naktī pa Vecrīgu un fotografējam nakts skatus pilsētā. Tad, kad jūs lietot šo tehniku, viss ir brīnišķīgi, ļoti skaisti var redzēt. Man studenti stāvā sajūsmā, pēc tam šo tehniku iemīlu un sāk lietot. Un tālūk šis paņēmiens jums ļauj fotografēt interjērus, kuri ļoti augsti gaismu kontrasti, teiksim, no istabas fotografēt pret logu, vai ne? Būs vai nu tas, ko jūs redzat ārā pa logu, un istabi melna, jeb otrādi istabi redzam, un logs ir pilnīgi balts caurums. Tiklīdz jūs šo paņēmienu esat apguvuši, jums jau ir ierakstīts šeit, ka var tā parādīt. Un jūs nenobīsieties vairs no saviem grūtajiem sižetiem. Tātad, lūk, atkal šis skatījums jau ir citādāks. Jo pretējā gadījumā mums skatījums ir tāds, ka mums ir jāpaskatās, tu es nevarēšu, tur nekas nesanāks, tu es nevarēšu, tur nekas nesanāks, bet ar acīm jūs taču to visu esat redzējuši. Un jūs jau sākat sevi limitēt šitā, tu es nevarēšu, tur nekas nesanāks. Tā jau nav. Tā kā šis viss mācību process, viņš nozīmē, ka jūs pierodat prognozēt, kas iznāks no tā, ko jūs ar acīm redzat, ja jūs to fotografēsiet. Lūk šis jēdziens fotografiskais skatījums, patiesībā tā ir spēja prognozēt. Tā, nu tā bija šī doma. Nākamā doma ir saistīta tātad ar lietu. Kam jūs ikdienā varbūt neiedomājaties pieskarties nemaz. Un tad, kad jūs zināt savas iespējas, jums vienkārši dūmi var kalpot par brīnišķīgu sižetu interesantām bildēm. Un lūk šeit, teiksim, būs attēlu sērija, kur jūs redzēsiet, tie tikai dūmi. Un paskatieties, kādas zīmējumus jūs varat ar dūmiem uztaisīt. Tātad pavisam elementāra lieta. To pašu var izdarīt ar ūdens pilītēm. Ja? Atkal viena no uzdevumiem, ko mēs ar studentiem pa laikam mājasdarbos taisam. Atkal brīnišķīgas lietas, tur vēl paliek mūzika apakšā, slaidšaviem un dūmus parāda kustībā. Un tu veselu programmu noskaties, lai nu tikai ar ūdens pilītēm, kā tas viss izskatās, vai tikai ar dūmiem. Un izrādās, ka tas atstāja kaut kādas zināmas pēdas atkal tavā skatījumā uz lietām, jo tad, kad tu ieraudzīsi kaut kur dūmus, tu sāki pētīt, kā tā grafika, kā tie dūmi tur iet, kā viņi zīmējās. Un paskatieties, kas tur tiek darīts. Ir vienkārši kvēpeklītis, salmiņš kaut kāds, vai ne? Nu, kaut kāds cits maziņš daigts, kas dūmus taisa. Un tagad pilnīgā tumsā jūs pret melnu fonu ar zifpulci no pretējās puses apgaismojot šos dūmus. Jūs ar to kvēpeklīti varat gaisā uzzīmēt kādu figūru.
Un šādā veidā jūs varat iekrāsot viņu uz datoru vēl, vai filtrus likt priekšā. Jūs iegūsiet atkal pasaciņu. Šīs pasaciņas radīšana, es mazliet atkal atgriežos pie mūsu iluzorās uztveres. Šīs pasaciņas radīšana ir bieži saistīta atkal ar to, ko mēs jau sākumā pieminējām, ka mūsu uztvere ir iluzora. Un tagad lūk par šīm krāsu ilūzijām. Es tā pa starp ielieku iekšā šīs ilūzijas, jo viņš visu laiku mūsu dzīvi pavada. Tā. Sāksim ar vienkāršu situāciju. Tātad mūsu ekonomiskā situācija visiem ir zināma. Vēl nesen, vēl šorīt, pirms nākšanas uz šeit, noklausījos ziņas, un tur atkal minēja, cik mums procenti ir bezdarbs. Nedodies, ka kāds no mums kļūst. Nu, var gadīties, pēkšņi mūs kaut kur saīsina, kā mēdz teikt, un nav vairāk. Un tad tu esi laimīgs, ka tu kaut vai ko dabūti. Tagad es jums tādu situāciju nomodelēšu. Teiksim, jums ir piedāvāts darbs strādāt centrā tirgu pa gaļas pārdevēju. Labi, nekad mūžā neesat to darījuši, bet jūs esat mācījušies krāsu mācību, teiksim, fotokursus esat bijuši. Jums no rīta pie letes piestuma veselu vagoniņu ar kauķermeņiem, bāli, rozā, miesa, neizraisa nekādu apetīti. Bet jums viņi jāpārdod. Bet jūs zināt krāsu teoriju. Tagad jūs tos gabaliņus saliekat uz zaļām salātu lapiņām. Kas notiek? Cilvēku uztverē, zaļais pret sarkano izstās daudz kontrastaināks, jums tie gabaliņi ir smuki, sārti, rozā, pie jums sastājas rinda. Blakus, tas pats paliek zaļš no skaudības, tam neviens nepērk, tam ir tāds, kā jūs ar acīm redzat. Lūk, tātad krāsu ilūzijas, viņas ir ļoti spēcīgas, starp citu. Kā mēs ar viņam sastopamies? Sāksim pa vienkārši ilūziju. Tagad paskaties uzmanīgi uz attēlu. Ko jūs redzat? Vai jūs redzat jumtiņus vai grāmatiņus? Atkarībā no krāsām varbūt nav mazliet atšķirība. Tālāk. Kurā attēlā nūjiņas ir tumšākas? Labā vai kreisā? Labā vai ne? Bet viņas ir vienādas. Lūk, atkarība no fona. Mēs neuztveram adekvāti. Vai var uztaisīt no koka šitā tristūrīti? Pamēģiniet izgriezt no koka šitā. Viņš tikai bildē ir. Virtuālais trīstūrs, neiespējamais. Un te vēl ir tāda sajūta, ka viņi krīt un krītot griežās. Tas viss ir lietas, kas ir saistīts ar bildi. Kādu figūru jūs redzat centrā? Kas tā ir pa figūru zilā? Šitā figūra. Kvadrāts? Bet tur nav kvadrāta. Te pa starp jau nekas nav. Mēs lietojam to smalko vārdu uztveres psiholoģiju, kas fotogrāfiem ir labi jāpārzina. Ir tā saucamais apvienošanas sindroms psiholoģijā, kad mēs līdzīgas lietas apvienojam. Tāpēc mēs kokus, kas daudzi aug kopā, saucam pa birstalu. Mēs uztveram nevis, ka tur ir koki, bet tā ir birstala. No šeit tad ansambļa teorija, mēs apvienojam visu kaut ko. Un bildē mēs tāpat psiholoģiski apvienojam, tāpēc, teiksim, var fotografēt portretu tādā gaismu plankumiņa tikai. Bet mums neradīsies iespējas, ka tur ir miesas gabali, vai ne? Mēs jau sādīsimies priekšā veselo. Nu, kas būs nākamais? Cik nūjiņu? Četras? Astoņas. Bet mēs izskaitām sarkanos punktiņus. Ir kā liekas, ka tikai četras.
Re, kā var apčakarēt smadzenes. Nu, vai līnijas ir taisnas? Tā, tagad ir jautājums, vai visas aplocas ir apaļas. Jūs jau esat izdresēti, jūs jau prātu domājat. Jā, tas vairs nav godīgi. Jums vajag teikt, ko jūs sajūtat, ko jūs izdomājat. Tagad iztēlosties, ka tās ir nu, tā kā telpiski izvietotas kā cauruli. Tagad, kuri cauruli ir ar galu pret jums un kuri prom no jums? Vai nav tā, ka vienā gadījumā atkarība no krāsām ir, vai ne? Tātad tur, kur ir zilais, tas ir tālāk, jā, un tur, kur ir siltie toņi, tas ir tuvāk. Un ar to mums jārēķinās krāsu kompozīcijā, kas ir tālāk un kas ir tuvāk. Cik trīs stūru? Es jau jūs iepriekš jau pamācīju. Ai, kur nelabi. Nu, es nevaru jūs apsmaukt tagad. Te arī jūs neteiksiet, cik ir seši stūri. Jā. Nu, jā. Re, kā sākas ap prātu, sāk jau ievest korekcijas. Bet būs daudz situācijas, kad jūs tā neiedomāsties, ka tur ir jādomā. Teiksim, šite. Vai tā ir... Vai tas ir sarkans režģis uz zaļa fona, vai zaļa kvadrātiņa uz sarkanu fona? Un vai sarkanais režģis visā laukumā ir vienādā intensitātē? Te vairs nav tik viegli izdomāt. Un te sākas sajušana, kā jūs jūtat. Bet mums ir jāprot prognozēt, kā skatītājs jutīs. Tas ir tas, ko es jums runāju pa stirniņu un bomu, vai ne? To ir jāprognozēt. Te es vispār neprasīšu, vai nūjiņas ir vienādas. Nu, tā kā naktī pohains iet gar šitādu žogu garām, vai ne? Tad nav jāgāžas gar zemi. Nu, te ir arī jautājums tātad, vai kuras aplocas ir vienādu diametru, un varbūt mēs nepārāk daudz laika varam veltīt pašlaik tieši šai tēmai. Un atkal šeit, teiksim, ja es jums pajautātu, vai visi rāmīši visā perimetrā ir vienādu krāsu nokrāsoti, jums droši vien sajūtas liek teikt, ka nē. Viss, jūs esat izdresēt, nu, mēs jāiek tālāk turpināt. Lūk, šī nepieciešamība ievērot dabā esošās likumības, kuras neviens nav izdomājis un neviens nevar atcelt. Viņas pasaules lielajiem māksliniekiem ir radījušas milzīgas problēmas. Un šie pasaules klasiķi, tādi kā Leonardo, kā Michelangelo un tā tālāk, viņi ir gadus no dzīves veltījuši šīm dabas likumu studijām, ar ko šī māksla tad klasika ir klasikā, dēļ mums viņa visu laiku tik liekas labi skatāma. Un lūk, viena no pasaules slavenākajiem gleznām, Mona Lisa, ja. Leonardo da Vinci ārkārtīgi bija nodarbināts ar to, ko mēdz saukt par sakrālo ģeometriju. Tas jau nāk no ļoti antīkiem laikiem, jau antīkai Grieķijā Platons, teiksim, Dievu uzskatīja pa ģeometru un pētīja dažādus tur ģeometriskās formas un tālāk. Leonardo, protams, turpināja visu to. Un, lūk, kāpēc mums šī glezna tā iedarbojas? Es neesmu pārliecināts, ka jūs visi to zināt. Es nešaubos, ka jūs esat redzējuši reprodukcijas. Un tā ir smuka bilde. Priekš mums viņa ir skaista bilde. Bet kāpēc? Un tagad būs maz programmiņa, kur būs atšifrējums, ko tas Leonardo tur ir iekodējis, kā viņš ir to visu darījis.
sakrālā ģeometrija pat pa sevi tēma, pa ko varētu veselu dienu lekcijas lasīt ārkārtīgi interesanti lieta, bet nu, tas nav mūsu uzdevums. Bet tagad skatieties šīs līnijas, šīs kompozīcijas līnijas, uz ko dibinās visa gleznā. Tā nav nejaušība. Leonardo ir ļoti labi zinājis, ko viņš dara. Un ar ko fotogrāfija citādāk? Jums tāpat ir jāzina. Un tagad lūk, kā visi punktiņi, kā visi elementi pamazām nostājas savā vietā, ko parastais skatītājs nemūžam neiedomājas, ka tur tas tā ir izdarīts. Nevelc šo proporcionalitātes likumību savā laikā sauca par dievišķo proporciju. Pirms tika lietot šis vārds zelta proporcija. Vienā laikā ar Leonardo da Vinci dzīvoja matemātiķis Itālijā Lukas Pacioli. Leonardo bija gribējis uzrakstīt grāmatu par šo proporcionalitāti, bet Pacioli to bija paspējis izdarīt, bet viņi neķīvējās. Leonardo uztaisīja ilustrācijas, ļoti skaistas ilustrācijas. Lukas Pacioli savu grāmatu sauca divina proporcione, dievišķā proporcija. Tā tad sākumā šī nu, dieva gudrība, kas dabā eksistē, un te nu man jāsaka, ka man ir ļoti laimējies šai gadījumā, ka dzīve man ir devusi iespēju strādāt tieši dabas fotogrāfijā, tas mans pamatžānrs ir, jo būdams nos no civilizācijas un nepārtraukt aci pret aci ar šo dievišķo skaistumu, es esmu izbaudījis, manuprāt, priekš cilvēku mūžu pietiekamā apjomā visu to patiesību, kur tas viss ir tev acu priekšā. Un man ļoti žēl, ka vairums cilvēku pavada savu mūžu tik ļoti atrauti no šīs īstenības, no šīs īstās dieva patiesības, kad ja to tā varētu nosaukt. Un lūk, šie mākslinieki, viņi tam pievērst ļoti lielu uzmanību, ko es arī novēlu visiem klātesošajiem, arī veikt zināmu mērķtiecīgu darbu. Es vairākas reizes atkārtoju jums tātad. Ja jūs sāksiet attiekties pret fotogrāfiju, kā pret ļoti svarīgu informācijas kodu, kurā jums ir jāieraksta vārdos nepasakāmais, tad tur jums ierakstīsies visi jūsu ceļojumi, visi dzejoji, ko esat lasījuši, visa mūzika, ko esat klausījušies. Tur parādās šis neredzamais slānis. Un tās bildes, ko mēs ar jums paspējam šodien nedaudz paskatīties, man gribētos ticēt, ka varbūt jūs sajūtāt to, ka tur nav līdz galam pasakāms, kas tur ir. Tas nav vārdos izsakāms. Tur ir kaut kas vairāk, nekā mēs redzam. Un lūk, tur ir šī fotografiskā skatījuma dziļākā būtība, ka jūs iekodējat vārdos nepasakāmo. Ja tas tā nebūtu, tā fotografija nebūtu vajadzīga nemaz. Tāpat glezniecībai mūzika ir sevišķi. Kad jūs noklausies mūziku, jūs aiziet citādāks no tā koncerta, bet jūs nevarat pateikt, kas tieši. Un lūk šī prasme ļoti koncentrēti, ļoti lakoniski pateikt pašu galveno, kas ir šis teikuma priekšmets, par ko runā bilde. Pasaulē ir, protams, vietas, kur sliktiem fotogrāfiem nav ko darīt. Un viena no tādām vietām ir visiem pazīstamais žurnāls National Geographic. Tātad, lai jūs varētu savas bildes prezentēt šādā žurnālā, jums ir jūs skatījumam jābūt pietiekam izkoptam. Un es vienkārši dažas ilustrācijas piemēru pēc par to, kā var ļoti tīri strādāt. Šī tīrība, šīs dizaina sterilitāte fotogrāfijā, arī tā ir lieta, ko jums ir jāizkopš savā visā praksē. Un tagad, kad mēs pastamies uz šīm bildēm, tad vienmēr liekas, ka tas ir tā kā kad jūs klausieties skaistu melodiju, ka it kā viņa jau pastāv pat pa sevi, viņai bija jābūt. Šādai bildei bija jābūt, jo tur viss ir pareizi, viss ir savā vietā, viss ir ļoti skaisti. Un tas izsaka kaut kādu lietas būtību.
Un vai nu mazums kāds no jums tūrisma gaitās esat par šādām līdzīgām vietām ejuši, vai mazums jūs esat redzējuši lidojošus putnus, bet veids, kā tas ir parādīts, ja? Šis veids, kā to parāda, tur jau viss tas skaistums pastāv. Un šeit šī simetrija, ja? Kas teiksim, kad mēs runājam, ka dalīt pa vidu nevajag, bet ja jums sižets ir simetrisks pēc savas būtības, tad ja jums ir jādala to kadru, tad tas parādās. Un tālūk visās šīs pasaules, gan lielajās, gan mazajās lietiņās, kad ienāk fotogrāfs, kurš ir meistars un kuram ir šis skatījums izkopts, jūs no pasaules dabūjat šo kvintesensi, šo būtību ārā. Un tur ir pats minimums. Nu nekā lieka. Tā ir lieta, uz ko vairums iesācēja fotogrāfi krīt. Jo kadrā ir viss kaut kas. Bet jautājums, vai tam visam tur ir jābūt. Viņš jau tikai traucē, viņš piesārģo to kadru. Un lūk šie minimālismi. Atkal lūk viena kvalitāte, ko jums ir jāiegūst. Tad ar minimāliem līdzekļiem parādiet lietas būtību. Atkal redzes punkts, pastieties, to tikai no augšas var ieraudīt. Es laik pa laikam studentiem stāstu kaut ko no saviem piedzīvojumiem, jo man vienmēr ir tāda sajūta, ka tas, kas tajā bildē redzams, tas nav tas interesantākais. Tas interesantākais ir tas, ko tu pats esi piedzīvojis, kamēr tu esi gājis uz šo kadru. Un lūk tā, turpinot šo sarunu par skatījumu, tātad, nu, es atļaušos nekārši maz līriski atkāpi no tādas formālas lekcijas, bet tātad, kā tas reāli dzīvē notiekas. Jums ir patiesībā vajadzīgs tikai viens kadrs. Man tagad ir līgums ar izdevniecību, tas vēl bija daudz gads atpakaļ, ir jāuztaisāt samēra apjomīgs albums Latvijas ezeri. Un, nu, ezeru fotografēt nevienmēr ir pateicīgi, jo, kad tu stāvi uz krastu un tas ezers ir lēzens, un tad nekas tur nav vispār, ko tu parādīt. Un, nu, man ir Usmas ezers. Nu, Usmas ciemā, kad tu izeji, nu, tur arī tāds lēzens krasts, bet, nu, visiem, vismaz latviešiem ir Usmas ezers asociējies ar Jēdzinu Moricu salu. Tātad man vajag parādīt ezers, un tur ir sala, slavena sala. Kamēr es no krasta fotografēju, nu, tā sala ir tā kā pretējais krasts ezeram. Tu nepatiek, ka tā sala ir, saprot, ka man vajag kaut kur tikt augstāk. Un tā, es tagad meklēju, kur var uzkāpt, tur tad ir tuvāk apkārtnē, absolūti nekas nav, tur uz mājas jumta tikai var uzkāpt augstāk, es tur neko neredzu. Un tā es beigās atradu virzienā uz Rīgu, tur ir lieli priežu meži Usmas ezera apkārtnē, un tai mežā ir kāda smilšu kāpa, un kāpas galā ir uztaisīts tā saucamais trigonometriskais tornis. Man liekas, ka tagad tāds vairs netaisa, jo tagad no satelītiem taisa topogrāfija. Bet tais laikos bija īpaši torņi, ko izmantoja topogrāfijai. Tie ir trīs milzīgi gari baiķi saslieti tā piramīdas veidā, un tur galā kaut kāds ficuks stāv, ko tur mērķi. Uzkāpt kaut kur augšā parastajos taisa ugunsargu torņos, tas ir štruns, tur ir eleganti uzkāpt, tur ir būdiņi. Bet šitādā trigonometriskā tornī tur tās trepītes iet tādi mazi puļķīši piesista nagliņām pa baiķa ārpusi. Nu, es esmu ļoti daudz dabūjis kāpt visur, kur augšā, bet šoreiz man ir, nu, īpaši tāds satrunējis viss tas, tur no trim tiem puļķišiem, labi, ja viens ir, tad tur kāds pāris sarūsējuši nagliņas tikai ir, nu, un es esmu ekipējumā garie zābak, un toreiz jau lielie smagie fotoaparāti, bija vēl statīvs, man viss to jaustiep ir augšā. Nu, es kā parasti sāku kāpt, bet tā kāpšana ir ļoti nērta, un man tas process ieilgst. Un es tā kāpjot nekad neskatos uz augšu, bet man apriebies ir kāpt ilgi iet, es pastos beidz uz augšu, un man ilgi vēl jākāpļi ir. Un tagad es pastos uz augšu, es ieraugtas tornis lēnām gāžās. Tad iedomājieties man sajūtu, vai ne? Viss tas notiek sekundes tūkstošajās daļās. Nu, kā man tagad uzvesties, ko man tagad darīt? Ir divi varianti tikai, vai ne? Es pieķiros pie tā baļca un gāžos ar to torni kopā, jeb es atsperos un lecu uz zemē, un tad, lai tas tornis gāžās, kur viņš pats grib. Bet tad no manis nekas pār nepalikt, lai es šite nesēdētu. Es pa laimi instinktīvi pieķēros tam baļķim,
Un nākamā mirklē es sapratu. Augšā skatoties ir lielas zilas debesis un balts mākonis, tā lēnām iet pāris. Atkal viss tas, ko mēs runājam par šīm ilūzijām. Totālākā ilūzija, vai ne? Kas skatītājam pa daļu? Nodrukāt bildīt Usmas ezers, maz pelēka bildīt, malbotie tehnikā Usmas ezers. Nu viss. Bet tas, ko tu pats esi piedzīvojis, tu gandrīz beigas dabūt. Un tā es varētu jums stāstīt ļoti daudz mednieku stāstu, protams. Tad ir atsevišķa nodarbība jārunā, mednieku stāsti, teiksim, jā, tur visu, ko var izstāstīt. Tas, ko es jums visu laiku rādu uz ekrāna, ir tātad šis, tie ļoti dažādi autori, kā jūs saprotat, tas nav viena autora darbs, bet visiem viņiem kopīgs ir tas, ar ko mēs iesākam savu sarunu. Tātad fotografiskais skatījums nozīmē spēju ieraudzīt to būtisko, kas kadra robežās veido to, ko es gribētu pateikt. Un citādāk, mēs šaujam pa labi, pa kreisi, bet skatītājs nesaprot, ko mēs īsti esam gribējuši pateikt. Tā, mans laiks arī tuvojas izskaņai, bet vēl man ir dažs minūtes, vai jums vēl ir izturība. Jā, jūs man esat ļoti izturīgi, es paši nabrīnu, es visu laiku uz jums skatos un brīnos, kāpēc jūs vēl te sēžat, es te tik garu runāju. Tā tad nobeigumā vēl divas lietas. Lūk, šis fotografiskais skatījums vēsturiski bija saistīts, protams, ar periodu, kad attīstījās žurnālistika, reportāžas uzņēmumi un malbaltā tehnika. Un šeit viens no klasiskiem autoriem ir, protams, Henri Cartier-Bresons, kuru daudzkārt piemin. Viņš fotografēja lūk ar šādu vienkāršu kameriņu, Leica, maziņa kameriņa. Jābrīnās, kā viņš tajā mazajā caurumiņā visu to spēja ieraudzīt. Lūk šādu kameriņu, tur pielīt pie acis, tā nav uzdes spoguļu kameru, pa digitālo vispār taisa laikos sapņos pat nevarēja. Un viņš taisīja brīnumu lietas, jo viņam piemita ģeniāla spēja tieši šī fotografiskā skatījuma ziņā. Viņš prata uztvert uz ielas fotografējot to mirkli, kad ir jānospiež slēdzes, kad viss ir nostājies savā vietā. Ar to viņš ir tāda popularitāte iegūs mūžīgi mūžos. Un tagad neliels ieskats viņa attēlos, nu, te viņš pats redzams vēl. Kuri brīnum skaidri parāda to situāciju, kad viss ir savās vietās. Un viņš ir ļoti dažādās situācijās bijis, un viņa šīs reportāžas bildes visas lieliski skatās. Un atliek pabrīnīties, kā viņš te visā ņudzeklī, kā viņš varēs tieši to īsto visu iegriezt. Tas ir iegrieztai kadrā tā kā šķērēm, un tur ne pielikt, ne atņemt. Pastieties kādas līnijas, kādas kompozīcijas, kādu viņa attēlu, tā ir pati pilnība, jā, un lūk, paskatieties, viņam tādi interesanti momenti arī ir. Bet tas moments izsaka kaut ko tādu īpašu no cilvēku dzīves, jā, ko atkal vārdos nevar pateikt no visas situācijas. Lielisks meistars ir bijis. Nu, protams, mēs varam vēsturē atrast fotografijas vēsturē veselu plejādi ar izciliem meistariem, bet tātad visi, kā mēs klātsošie, mēs esam acīm redzot cilvēku, kuri ir šeit tāpēc, ka mēs mīlam fotogrāfiju. Mums fotogrāfija tā ir nepieciešama dzīves sastāvdaļa, visu tā tehniku, ko jūs šeit redzat izstādē un tā tālāk. Tas ir mūsu roku turpinājums. Rekārtas Velspērtis, īstā vietā. Te arī, viss ir tā kā vajag. Lūk, visi šie instrumenti, kas šeit ir redzami, viņi ir jūsu roku turpinājums, bet pats galvenais, viņi ir jūsu domas turpinājums. Un tas ir mūsu šīs dienas lekcijas temats, tātad, kā mēs pašlaik šeit visi sēžam un visu to mēģinam saprast, kā rīkoties. Es labi saprotu, ka es esmu tālu no pilnības, tai ziņā, ka es jums nevaru īsā brīdī visu pateikt, varbūt nepietiekami labi, nepietiekami daudz. Diemžēl šī tēma ir tāda, kurai mēs ejam cauri gadu gaitā. Tas jau nav tā, ka mēs izējam kursus un tad mums šis skatījums pēkšņi nezinu, no kurienes radīsies. Viņš jau tā nerodas. Viņš rodas ilgstošā darbā,
bet šis ilgstošais darbs ir saistīts ne tikai ar jūsu tādu intuitīvo attieksmi, bet arī ar jūsu intelektu līdzdalību. Jums ir jādomā. Tas nozīmē, jums ir ļoti daudz jāmācās. Jo vairāk jūs zināsiet par blakus lietām fotogrāfijā, tā skaitā par Lūkša Vusters psiholoģiju, jo jūsu rezultāts būs augstāks kvalitātes. Tāpēc profesionālā fotogrāfija, viņa nav tāda, kā no malas izskatās. Man visvairāk no viens puses apvainoja, no otras puses sasmīdināja kāda grāmatvede. Es biju iegājis tur kārtot kaut kāds grāmatvedības papīrs, un viņi tur ierakusies apkārt un baigi darbīgā atmosfēra tur izskatās, vai ne, kad cilvēks otmīgi strādā. Nu, viņi strādā, es par to nešābos. Un es tur tās fotogrāfs iegājis tur kaut ko parakstīties tikai. Viņi uz mani paskatās, kas te jums nekaiš, jūs jau fotografēt, kamēr cits strādā. Nu, tad es gan... Es domāju, dodies tev vēl sarārā strādāt vēl šitā, vai ne? Barot ots, gulēt dubļos, kāpt torņos un kristu un visu to pārējo. Tā. Un noslēdzot šo visu mūsu sarunu, es vēlreiz atļaušos atgriezties pie mūsu uztveres dīvainībām. Tātad... Tas ir, kur man tas ir, tūlītas nebūs. Lūkšo uztveres neadekvātumu, ar ko mums visu laiku nākas sastapties. Ar to mēs sākam un ar to mēs patiesībā arī beidzam. Tā, šeit mēs izskriesim cauri veselē sērijai, nu, vairāk vai mazāk populāru lietu. Dažas lietas varbūt atkārtosies nedaudz. Tātad lūk šie neiespējami objekti. Mēbiusa josta tā saucamā neiespējamā. Šito mēs jau redzējām. Un tagad, ja noliek visu vietā, čiks un nav vairāk. Tas, kādēļ es to visu jums rādu, ir aicinājums iepazīt sevi, jo mēs tik maz par sevi zinām, kad es studentiem paprastu, kas ir gaisma, izrādās, ka neviens nevar atbildēt. Jūs zināt, kas ir gaisma? Man reizēm atbild, ko tu stulps, es tu neredz gaišs, jā, tas ir gaisma. Nu, bet tā jau nav fizikālā būtība. Un nezinu, kas ir gaisma cilvēki. Un nezinu, un vēl ir cevišķi, ja es apgalvoju to, ka gaisma dabā vispār nepastāv, tāpat kā nepastāv ne skaņa, ne smarža, ne siltums, ne augstums. Tas viss ir mūsu sajūtas. Un tad, kad mēs sākam saprast, kā tas viss notiekās, tad mēs sākam attiekties pret šīm lietām mazliet citādāk. Nu, fotografija ir tāda viltīga lieta, kur viss tas kaut kādā veidā sanāk, viss šīs lietas sanāk kopā. Nu, viena daļa no šīm ilūzijām ir tik populāras, ka jūs varbūt esat viņas redzējuši, bet dažas lietas varbūt es jums parādīšu vēl nobeidzot. Kā šitāda parādība sauc fotogrāfijā, vispār tas ir moārs. Moārs tā saucamais, un mūsdienu fototehnika cīnās ar moāru, kas rodas, kad sīkas struktūras savā starpā sāk miedarboties. Ja divas slāniši sieviešu zeķes kustina, vai ne, tur rodas tāda kā vilnīša. Bet fotokamera jau ir tas pats, digitālā matrica no ļoti sīkām struktūriņām, un ja jūs fotografējat sīkas rūtiņas, sāk uz attēlu moārs parādīties. Tāpēc es nezinu, vai jūs to zināt vai ne, bet digitālās kamerās matricai priekšā ir filtrs.
diviem burtiem AA anti-aliasing angļu vārdi, anti-aliasing filtrs, ja, un viņš samazina asumu attēlam. Un tagad, kad jūs ieiet firmas Fuji šeit stendā, paskatieties, tur ir kamera X1 Pro, tur šis filtrs ir noņemts nost. Un bildi daudz asāka, bet ir riski, ka tur mors var parādīties. Firma Pentax, nu pat fotokīnā, demonstrē savu vienu no lepnākajiem modeļiem K5 modificēto. Jūs varat nopirkt modificētu modeli, kur filtrs nav, jūs dabūsiet daudz asāku bildi. Lūk tā šīs uztveras visas lietas, viņas reāli saistās ar fotografijas, gan tehnoloģiju, gan uztveri. Tā, un tagad mazlietiņ tālāk vēl būs pēdējais fragmentiņš, to tad mēs arī beigsim. Tās nav lietas, kuras ir abstraktas, viņas ir ar absolūti reāli pielietojumu. Pastieties uz šito te priekšmetu. Un tagad, kas notiksies? Kā? Un atkal ir groziņš. Tagad būs pavisam neticams kaut kas. Pasēdies uzmanīgi, ko viņš darīs. Nu, vai tā var būt? Šito jau jūs redzējāt, bet tagad pasīsimies, ja mēs pazēšam nost daļu. Punktiņš paņemam nost, viss. Nav vairāk. Šitie atkal jūs neticēsiet, ka tā var būt. Vienādi, ja? Atkal vienādi, un atkal vienādi. Nekas tas nemainās. Nu, šito jūs jau N-reiz redzat šodien. Nu, vienkārši viņi ir tik efektīvi, ka to pastieties, kā viss nostājas savās vietās. Un tagad atkal būs acīm redzamais neticamais. Vai tā var būt? Šite vispār. Kad jūs grozat kameru, ja, šurpa turpa, uz augšu uz leju, tas ir tas, ko mēs runājam par skata punktu. Jūs taču tā deformējat, ka jums līdz nepazīšanai. Cilvēka no augšu fotografē tā kā burkāns, jā, sakra zemē bez maz. Un šitie ar pļeks, nekas nav vairs no visu tā. Lūk, tāda ir visa šī lieta, ko mēs šodien ar jums esam paspējuši izrunāt.